sākam paskatīties tā uz savu roku. Paskatīties uz savu roku, ja? Paskatīties uz savu roku. Un saspied savu plaukstu dūrē, ja? Saspied. Nu es tev saku, tu saspied savu plaukstu dūrē. Ko tas norāda? Ko tas norāda, ja tu vari saspied plaukstu dūrē? Tas norāda, ka mēs varam pavēlēt savai rokai darīt to, ko mēs gribam. Pareizi. Mēs pavēlam rokai, ko gribam. Kājai mēs varam iespēr, kājai arī klausīs, mēs viņai pavēlēsim. Mēs viņai varam, tie ir instrumenti, saprot mums. Un tagad izdarīsim kaut ko citu. Piemēram, padomāsim, kam ir māte, padomāsim par savu māti. Izdarām to, ja? Domājam tad visu par savu māti. Ko tas parāda mums? Nu tā, domājam par savu, ko tas parāda? Tas parāda, ka mēs varam arī savam domām pavēlēt un savam prātam pavēlēt. Tātad, no kas, ko es gribēju ar to pateikt? Tas viss norāda, ka ne mana roka, ne mana kāja, ne mans prāts, neesmu es īstenībā. Tas īstenībā neesmu, tas ir tas instruments, ar ko mēs, tie ir tie instrumenti, ko mēs paši lietojam. Prātu mēs lietojam domas, mēs varam pavēlēt domām, domāt to, tāpat kājā rokā mēs varam pavēlēt. Īstenībā tas neesmu. Es ne tā roka, tie ir vienkārši instrumenti, ko mēs lietojam. Saprotam. Tāpēc jau tā saka, ka mēs esam gars. Dievs ir gars un mēs esam gars. Un tas ķermenis, tas ir mums ārējais apvalks. Un prāts, domas, tā ir dvēseli, saistīts ar dvēseli, prāts, domas, emocijas, tā ir dvēseli. Un, bet mēs esam pats gars. Mēs varam pavēlēt. Pavēlēt varam pareizi. Rokai salīt kulakā roku, mēs varam pavēlēt prātam, domāt to. Tie ir instrumenti, kam mēs varam pavēlēt. Un ko es vēl gribēju pateikt, tos mēs varam arī kontrolēt, pareizi varam. Mēs varam savam prātam domāt, likt pozitīvi vai domāt negatīvi, pareizi. Mēs varam tā teikt. Nekā, ja tu gribi, tu var domāt pozitīvi, un arī pašā laikā var domāt arī negatīvi. Piemēram, ja tu esi kautrīgs, nepārliecināts, tāds nekāds bremzēts, kā bremzēts tāds, tāds, vai esi pārāk nemierīgs, vai esi tāds cilvēks, kas vienmēr kaut ko slikt domā, tad mums jāatcerās, ka mums jāatcerās vienu aksiomu, ka divas lietas nevar būt reizē. Tajā pašā laikā vienlaicīgi tu nevar domāt, nevar tu būt uzreiz bailīgs un uzreiz būt tā kā uzvarētājs. Pareiz, tu nevar būt tāds, es varu visu, un arī pašā laikā es neko nevaru. Tu tāds nevar. Vai tu esi tāds, vai nu tāds. Tātad mums ir izzēja. Tas norāda, ka mums ir izzēja. Aizstāt šīs baiļu domas mēs varam, šīs nabadzības domas, un domāt par drosmi, par izturību, par pastāvību, būt kā uzvarētāji. Mēs varam izvēlēties pareizi. Vai nu būt niecības, nabadziņi, tādi, ko neko nevaram, vai būt tādi kā čempioni. Īstenībā mēs varam pavēlēt savam prātam. Mēs varam, kādu mēs paši izvēlamies, kādu mēs esam īstenībā. Es zinu, kā domā, man ir tāds prāts, man es esmu tāds. Tu tāds neesi, tu vienkārši izvēlies tāds būt īstenībā. Tu arī būt citāds pilnīgi, pareizi cilvēks var būt citāds. Mēs, tā kā mēs paši varam veidot savu ķermeni, mēs varam veidot savu ķermeni, pareizi. Trenēties, nodarboties ar sportu un attīstīt savu ķermeni, nu, lai viņš būtu spēcīgs, labi izskatīt. Un tāpatās mēs varam trenēt savu prātu, kā mēs varam trenēt savu ķermeni. Tā mēs pareizi varam, Egur Lauri, iet uz dejošanu, tu vari trenēt savu ķermeni, pareizi, un arī prātu var trenēt. Bet zinu, ko vairāk, ko es novēru, ka cilvēki trenēt ķermeni, viņi vairāk nekā savu prātu mīl trenēt, zinu. Es novēru, es teikšu, ka cilvēki īstenībā savu prātu vairāk izlaiduši nekā vispārējo, sabojājuši savu prātu. Un cilvēki daudz vairāk sabojā savu prātu nekā savu ķermeni. Kaut arī mēs redzam, arī ķermenis ir daudziem sabojāts. No ar neveselīgu dzīvi, ar pārmērīgu ēšanu, piemēram, ar kaut kādu. Sabojāt. Tā ir, pašam pēc savu emocijos. Aizsvoju, man bija draugs, viņš tā bija nobirojies. Tas jau nekā bija bicu. Viņš nevarēja pat aizsvoju redzēt savu.
kurpus. Viņam bija, nezinu, kurš no viņiem vēders tik traucē, tik liels bija. Viņam bija nu, jāprasa, ka viņš kāds lai palīdz viņam. Viņš nevarēja, viņš bija tā pilītis, viņam vēders, tad tā, viņš nevarēja aizšnorēt pats. Viņam bija, tas ir, nu, sabojās sev mīsts. Nu, nekā man teica, lai, kur es lasīju, lai būtu cilvēks vājāks, tad tīvāks, bet īstenībā pēc sešiem jāpārtrauc ēst. Pēc sešiem mēdu, un pēc vakarā nevajag jau pirms gulētiešanas. Nē, tad sēdienas nepārstrādājas, viņš tāpēc cilvēku. Nu, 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 var jau, ja patīk, var jau būt viens, bet es tik saku, nu tā. Es jau pats arī. Man jau Kristaps vakar tā teica, es vakar, nu, tā noģērbās, viņš brauc prom uz Skotiju, viņš teica, oj, pagājušais, kad es atbraucu, tu biji tāds tievs. Nu, piepriekš viņš bija nebija pirms kāds 6 gadu atpakaļ, viņš bija tik pēc 6 gadiem viņš atbrauc. Cik gadu 6 gadu šeit prom, jā? 5. Nu, 5 gadu viņš prom, viņš teica, vai tu biji tāds tievs, tad atbrauc, vai, kas tur esi? Ir tā, nu, jā, tā ir gan vairāk vai ritem pabraukāt, es un mazāk ēst. Bet tā patīk, zinu, nakti, man patīk nakti ēst, sevišķi, nevajag. Jā, citiem māc, bet pats tā netar, zinu, tā mums ir. Bet tā, mēs tā, no šo visu, ko es gribētu pateikt, mēs varam pavēlēt savām domām un savām prātām, mēs varam pavēlēt rīkoties. Mēs viņu varam kontrolēt, pareizi. Ja mēs nekontrolējam savu prātu, nu, laižam, ko viņš grib tur, daram, ko viņš grib to dom, tad mēs sākam visāds muļķības cilvēki, zin kā? Tāpēc jau cilvēki visu, ko dara, viņi vienkārši to prātu tā kā izslēdz, ēkas, viss, kas nāk prātā, viss to pieņem un tikai, nu, kas tā kā gribās pašam, viņi nekontrolē prātu, bet tas, kas tā kā kaut kāds kārības ir, viņš tur, paņem piedzerās šnāp, viņš nedomā, kas būs sekas, viņš tik zin bez kontrols. Un tāpēc tāds ir visāds muļķības cilvēkam. Un sam brīnās, cik cietumā, cik... Ja viņš domā, viņš to netika tādī cietumā. Nē, nu pareizi, ja viņš iepriekš pirms tam domā, tu viņš izdara, pēc tam domā, ko es ir izdarījis. Oh, papēc man jāsieš 5 gadu cietumā. Un tāpēc jāsieš, ka tu nedomā, ne? Kontrolē savu. Jo bieži mums arī viena nāk arī prātā visādi negatīvi attēli pašiem. Piemēram, brauc kāds ar mašīnu, piemēram, nav tā ievēra, nu, ne, pašam jau, es nezinu, vai jums ir, bet es, piemēram, kā brauc ar mašīnu, man arī bija kādreiz, kad šoferi strādā, un bija visāds negatīvs domas bieži, ka es tur avārija, zinu, visāds rādījās, ka es tur sasatīšu mašīnu, un jā, tiek vajā, tas ir tavs prāts, tu nekontrolē. Tāpat bērni, piemēram, citam bērni, ģimenei bērni, tie kaut kur aizkavējās, uzreiz domā, kā tik viņam kaut kas tur nav, tagad, kā tik viņš nav zem mašīnas, zinu, sāk, man jau tā arī bijis, ka nav naktī mājās, kā tik nav kaut kas noticis, jāzinu uz to ātru palīdzību gandrīz, kaut kur jāmeklē par slidnīcu. Jau sāk jau fantazēt, kas jau noticis, jau citiem radinie kaut kādi bišķiņ slimāks, vai kas jau domā jau par bērēm, tur par kapiem jau domā, zinu, un beigās, viss tas arī reizēm pat materializējās, tu tā piesaistas slitās domas, tad brīnās, ka visāds nelājums arī notiek. Tāpēc mums prāts, tas ir tāpēc, ka mums prāts ir bieži vien bez kontrolas. Mēs nekontrolam. Bet mēs varam pavēlēt savām domām un savām prātam domāt, lai nebūtu mūsu prāts zem bez kontrolas. Mums prātam jābūt pilnībā zem mūsu kontrolas. Saprotu, ja tu gribi, lai tev dzīvē viss ir nu super, lai tev viss ir labi, tev jākontrolēs. Jāvada savas domas, tev jāvada. Un jāļau tām domām iet pareizā virzienā. Nevis kaut ko domāt kaut kāds, nu, kur uzpīk pēc zālī, piemēram, nedomā, bet un tā kā citi ir puiks. Bet domā, ot kaut kur, kur tu kaut ko dzīvē var sasniegt, zini? Es jāpieņem lēmums. Redzēt sevi par uzvarētāju. Redzēt sevi par laimīgu, par veselīgu, par spēcīgu. Nekārši, pieņemt lēmumu. Un ko mēs varam darīt? Mēs varam pieņemt lēmumu, kļūt par, piemēram, vislaimīgāko cilvēku. Neuztraukties par kaut kādam sīkumiem, bet baudīt dzīvi. Ne jau tā baudīt dzīvi, kā paredzi. Domā, ka baudīt dzīvi, tos reiz iepiedzerās. Nē, baudīt dzīvi, nu, veselīgi baudīt dzīvi. Domā, ka nav prieks ir tam kungā, prieks ir Dievā, Dievs saka. Prieks ir par citām lietām. Nebaudz dzīvi tā kā tā miesa tur prasa visādas muļģības. Bet, nu, izlēma galva virpas smadzenes ir. Mums ir pašiem jāizlēma, kā mums domāt. Mums pašiem jāizlēma, pareizi.
Un tas esmu es, kas izlēma. Tas ir prāts ir mūsu instruments, domas ir mūsu instruments. Zinkārt saka, es tāds esmu, zin. Tu tāds neesi, tu tāds vienkārši, tu tāds iztaisies būt. Tu neļauj domāt citādāk, tu tāds nebūsi, vienkārši. Zinkārt cilvēks saka, es tāds esmu jau no cimšanas, zin, tā, zinkārt. Bet tu jau vienkārši tāds grib būt, tāpēc tu tā saki, zin. Mūsu prāts tas tātad ir mūsu instruments, kā mēs sapratām. Es to sapratu, zin, vienkārši. Un to, kā mēs to izmantojam, tā ir mūsu izvēle un tā ir mūsu atbildība. Tā, tu esi atbildīgs, īstenībā cilvēki. Vienkārši cilvēks kaut ko ir izdarījis, viņš ir par to atbildīgs. Tev nevajag teikt, man tā sanāca. Tu tā gribēji, tu vecīt tā domāji un tu tā darīji, rīkojies. Tu varēji citādāk, vai esam, man tā sanāca, attaisnums. Mums jāatbild. Un tāpēc es domāju, labai. Ar rītdien sāksim visi domāt pozitīvu. Un domāsim ar uzvarētāju attēliem. Skatīsimies, ka mēs visu spējam. Auriņi visu spēj, visu var. Ir kāda ceturtā dimensijā. Ir augsts savs garīgos attēls, kā tu būs. Viskaistākā, vislabākā, superīgākā tu viss varēsi. Un pārtrauksim sūdzēties. Sūdzēties, žēloties, bet sāksim sapņot. Sapņot kaut ko labu. Nekoncentrēsimies uz problēmām, bet vērsīsim savu uzmanību uz mūsu iespējām. Zin kā? Cilvēki koncentrējās daudz, zin kāpēc ir cilvēkiem problēmas, tad viņi koncentrējās uz savām problēmām. Oi, man ir tas, man nav samaksāts rēķins, man nav tas. Bet koncentrējies, ko tu spēji, ka tu vari samaksāt par rēķinu, ka tu vari nopelnīt, ka tu vari izdarīt. Koncentrējies uz savām iespējām, ka tu vari spēlēt vislabāk par visiem, koncentrējies. Un tu dzīvē sasniegs. Cilvēks sasniegs. Kāpēc cilvēki daudz ko sasniegs? Viņi koncentrējās uz savām iespējām, ko viņi spēja. Tā kā Bībos saka, es spēju tā spēkā, kas man dara stipru prēļu. Mums jāmaina savu domāšanu, apziņu, un, lai tā kļūst pozitīva. Mēs nedrīkstam apstāties. Un mums jābūt jauna sapratne par. Un tad tas viss ies mūsu zemapziņā. Zin kā ir? Ja mēs sāksim tā domāt, pieņemsim pozitīvas lēmumus, pozitīvas domas virzīsim, tas ar laiku ies. Mēs tādi būsim pēc tam. Tas ies mūsu zemapziņā. Mūsu iekšējais cilvēks tāds būs. Tev vairs nebūs vairs tur jākoncentrēties un visu laiku jādomā par to. Tev jau tas būs, tu jau būs tāds. Tā kā svētais gars iemājo tevi, tu jau esi savādāks. Tev jau Dievu gars vārda. Tāpat arī, ka tu domās pozitīvi, tev jau tas jau stāv uz sadarbību ar svēto garu un svētais garš. Tā ir tā sadarbība ar svēto garu, pozitīvas domas, jo Dievs ir pozitīvs. Un ļaunais, tas sātans, ka tas ir negatīvs. Ja mēs domājam pozitīvi, tā mums nāk varlīgā svētais garš, un tas mums piepilda ar pozitīviem domām, pozitīviem lēmumiem. Un mūsu gars saņem jaunu instalāciju. Instalācija un tā ir instalācija, kas nonāk mūsu garā. Un tā kļūst par beziebildumu panākumu. Tēc, mums dzīvē rodas panākumi, mēs esam koncentrējamies uz panākumiem. Tas bija tas, ko es gribēju, tas bija, ko es nedēļā, visu nedēļu domāju, tas bija tāds, tas nebija par īsti par šiem Ziemassvētkiem, zin, nu tā zin, bet tas bija vienkārši, par ko es pārdomāšu, ka mēs varam savus domas virzīt, ka mēs neesam tas ir tikai instruments, ka mēs neesam ne tas prāts, mēs neesam ne tās rokas. Tas tie ir instrumenti, ko mēs lietojam. Nu, tie ir mūsu instrumenti, kam mēs varam pavēlēt. Tā, un ka mēs viņus pareizi lietojam, tad mums tas ienāk zemapziņā, mūsu iekšējais cilvēks tāds, mēs paši tādi kļūstam, mums vairs nav problēmas. Bet šodien mums ir Jēzus Kristus dzimšanas diena, un mēs nedaudz parunāsim par Jēzu. Jo cilvēk, Jēzus, šodien ir, ko tad mēs runāsim par citām lietām, parunāsim sākumā vismaz nedaudz par Jēzu. Un es agrāk, kad tikko nāca pie Dieva, nu, vēl nebija, var teikt, nāca pie Dieva, es vienmēr domāju, kāpēc ir cilvēki domā par Jēzu tik daudz. Nu, kāpēc viņi, es nesapratu, kāpēc Jēzus, es domāju, Dievs, jā, Dievs ir, es domāju, kāpēc Jēzus? Es domāju, kāpēc tie mācītāji vienmēr runā par Jēzus, domāju.
Viņi tad fanātiķi vai kaut kas zem. Kāpēc tieši Jēzus? Ir taču pie, es tā domāju, ka ir pilnīgi vienalga, kādai reliģijai mēs piederam, es domāju. Kāda starpība? Vai safā mālāks, tur Buda, vai liktenis, vai augstā kaut kāda būtne. Es ir pilnīgi vienalga. Dievs ir Dievs, es domāju. Pirš kam Jēzus? Es zinu, nesapratu. Pirš kam Dievs? Kāpēc Dievs ir saistīts ar Jēzu? Kāpēc tas viss ir saistīts ar Jēzus? Es domāju, ka vispār labi, ka kādam cilvēkam kaut kāda ticība, nu, domāju, nu, baigi kristieši dod, Jēzus. Kāda starpība, bet, kur tie alāk, domā, viņi sauc tik citā vārda to pašu Dievu. Es domāju, nu, ko tad domā, ka tie kristieši baigi pārgudrāk nekā viņi, es tā domāju. Bet tagad es saprotu, kāpēc Jēzus. Es agrāk nesapratu. Es paskaidrošu, tieši kāpēc, nu, tā īsi, es paskaidrošu, kāpēc tieši Jēzus. Jo, Dievs ir Dievs, nu, kā viņi sauc alāk, būtu kāda starpība, nu, būtu, ne? Es agrāk tā domāju. Es domāju, nu, ka, nu kas tam viņi sliktāk, tie budisti par kristiešiem vai tie musulmeni. Tas nekas, ka viņi tur spridzina, tur tos. Zināju, labi. Bet tagad es saprotu. Tagad es saprotu, ka tikai ir viena īsta ticība. Un tā var, ar to var īsteni dzīvot un īsteni mirt, saproti? Tā ir ticība kungam, Jēzum, Kristum, Dieva dēlam. Jo Jēzus pats ir teicis, mana tēva namā ir daudz dzīvokļu. Bet uz dzīvokļa ved tikai vienas durvis. Zin, kā uz debesīm tikai ved vienas durvis. Un tās ir Jēzus durvis. Ziniet, ka Dievs ir apslēpts Dievs. Un bez Jēzus Kristus mēs par Dievu neviens neko nezinām īstenībā. Dievs mums atklājās ar Jēzus Kristu. Un cilvēki samēstarot, kādu vienu Dievu grib viņu var samēstarot. Piemēram, Ālahu, Būdu, viņu var... Tie visi cilvēki vēlmes, tas viss vēlmes. Tie nav Dievi, saprot, tas ir cilvēks vēlme tāji. Tas ir tā kā vēlme projekcijas, bet Dievs, bez Jēzus mēs par Dievu cilvēku neko nezinu. Jo Jēzus ir Dieva atklāsme. Un Jēzu Kristu Dievs nācis šeit uz zemes. Jēzu Kristu, Jēzu viņš nāca, Dievs pats nāca Jēzu uz zemes. Visas reliģijas ir cilvēku meklēšana pēc Dieva, pareizi visas reliģijas meklē pēc Dieva. Un visām reliģijām ir kaut kas kopējs, ziniet? Tās visas ir apmaldījušās miglā. Un tās nav atradušas Dievu. Dievs ir apslēpts Dievs. Un ziniet, kas to saprata? Pirmais, kas to saprata? Vēl uz Jēzus nebija atnācis jau saprata. Un to vīru, kas to saprata, to sauc Jēsēja. Jēsēja. Pravietis Jēsēja. Viņš vēl nebija tāds nemaz Jēsēja. Iedomā, un viņš jau saprata jau pirms simtiem vai tūkstošiem gadiem pirms Jēsēja. Viņš jau pravietoja, ka būs Jēzus. Un viņš teica, viņš no sirds ziļumiem sauca uz Dievu. Viņš sauca, kungs, mēs nevaram nākt pie tevis. Atkautu šo miglas sienu pārklēst un nonākt pie mums. Jēsēja sauc uz Dievu tā. Tāpēc mēs nevaram pie Dievs tikt Dievs. Kaut tu nonāk pie Dievs. Un saprotiet, tu Dievs sadzirdēji, ko tas pravietis esi sauc. Un pārāvu šo miglas sienu un nonāca pie mums Jēzu, Dievs nonāca. Šiem mājai Marijā, sievietē Marijā un piedzim Jēzus no svētā gara. Dievs nemājā, Dievs svētais gars nemājā. Vienkārši sievietē cilvēka, par to mēs svinam. Tā ir šodien tā dzimšanas diena. Tātad Dievs pārjau šo miglu sienu un nonāca pie mums Jēzu. Un mēs ziniet, kas ir, kamēr mēs neesam atraduši Jēzu, visi, kamēr cilvēki nav atraduši Jēzu, visi cilvēki atrodas, ziniet, ticiet, ne? Visi cilvēki atrodas zem Dieva dusmām. Dievs ir dusmīgs. Ziniet, jūs domājat, ka tie cilvēki, kas netic Dievam, ka viņiem viss ir forši, nu, Dievs ir dusmīgs uz viņiem. Jo bez ticības Dievam nevar patikt, saprot. Pareizi, Bībelē tā raksta, pareizi, Robert, viņš jau zina. Bez ticības Dievam nevar. Bez Jēzus visi cilvēki aiziet, kur? Mātīgi klausies, kur visi cilvēki aiziet bez Jēzus? Bez Jēzus visi cilvēki aiziet mūžīgā pazušanā. Pazūt, tev gribas pazūst? Vai tu gribi mūžīgi dzīvot? Bez Jēzus aiziet cilvēki mūžīgā pazušanā. Nu, varam riskēt.
Es zinu, kā tas man patīk, tas Billis Grehams vai Grehams, evaņģēlis, viņš teica tā, ja cilvēks, nu, piemēram, runā par neticīgu cilvēku, piemēram, nomirstam, jā, nomirstam, un tagad, ja Dievs izrādās, ka nav gadījumā, nu, piemēram, ja nu, izrādās, ka Dievs nav, tu ar savu dzīvi, tu labi darīsi cilvēkiem, tur palīdzēsi, nu, kaut ko darīsi cilvēkiem labi, tu jau neko nezaudē, arī nebūs Dievs, tu neko nezaudē. Vai tu tici, vai ja nav Dievs, tu jau neko nezaudē. Bet, ja izrādīsies, ka ir Dievs, ja viss, ko tā Bībara rakstīja, tā jau izrādīsies, ka viss pasaulē, tad tu iegūsi, pareizi, tu iegūsi. Un tas cilvēks, kas nebūs ar Dievu, viņš zaudēs viss. Viņš zaudēs viss. Tu aizies mūžīgā dzīvē, viņš aizies mūžīgā pazašanā. Mums gribas riskēt. Es labāk ceru, ka ir. Bet man, es neko nezaudēšu, bet man vismaz ir cerība. Ticīgiem cilvēkiem pirmais viņiem cerība. Neticīgiem cilvēkiem pat cerība nav. Ja viņi tāpat, mums ir cerība. Es gribu dzīvot ar cerību. Kā kurš? Cits var dzīvot bez cerības. Tā ir tad. Ja mēs neesam savā dzīvē izvēlējušies Jēzus, mēs atradās zem Dieva dusmām. Es nevienu negribu nosodīt, neiebaidīt. Bet Dievs grib, lai visi cilvēki būtu glābti. Pats Dievs grib. Un tāpēc viņš ir devis, Dievs deva savu dēlu glābšanai. Viņš deva. Viņš nāca Jēzu Kristu uz zemi. To Bībele saka, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēs, ka viņš deva savu vienpiedzimušo dzimušo dēlu. Lai neviens, kas viņam tic, nepazūst, bet dabūt mūžīgu dzīvību. Kas mums tad ir vienkārši jātic? Nav nekas grūti. Grūti ticēt. Nu, ir. Nu. Tā arī Dieva dāvana ticība. Bet mēs dabūjam mūžīgu dzīvi. Mums nav nekas pat jāpiepūlas. Mums vienkārši jātic uz Jēzus Kristu. Jāpieņem Jēzus Kristu sirdī un jātic. Jo Dievs savu dēlu Jēzus nav sūtījis pasauli. Pasaulē, lai tiesāt, lai mūs tiesāt, lai mūs te sodītu, lai mūs te pārmest, kad mēs slikti, nē. Viņš nāca, lai mūs izglābtu. Viņš deva mums, viņš nāca uz pasaulē. Kāpēc ļaudis nevar būt priecīgi un laimīgi? Ziniet, kāpēc daudz cilvēki nevar būt laimīgi? Jo viņi, zin, kas ir cilvēki, viņi, kamēr viņi nav pieņēmuši, viņi nes šo grēku važu. Viņiem visi grēki, saprot, ir uz viņiem. Viss tā sliktā dzīvoties sagrēkos, tu neesi brīvs no tiem grēkiem. Un tāpēc tu nevar būt brīvs, tu nevar būt priecīgs, pilnīgi laimīgs. Bet tad nāk Jēzus, un viņš ir vienīgais, kas var atrisināt mūsu dzīves problēmas. Jēzus, viņš mūsu grēku dēļ ir miris. Viņš vienīgais, kas nomir mūsu grēku dēļ. Neviens cits mums nemir. Un mirstot, viņš par to samaksāja. Tādēļ viņš ir vienīgais, kas spējīgs atņems mums šo grēku važu. Jēzus vienīgais to var, neviens cits nevar. Bez Jēzus tu esi grēts. Tev ir visi grēki, tavai ir tevī. Un kad tu ienāk Jēzus, viņš tev atbrīvo. Fū! Un visi tavi, iedomājies, visi, ko tu ir darījis, tie pazūdi. Vienam cik forši. Piesauc Jēzus vārdu, pareizi. Noskaita grēku nožēlas lūkšanu, pieņem sirdī Jēzus, Jēzus asins, ko šitā ir pie krustās, tā mirstot, visi tev nomazgā. Visiem grēkiem. Vienmēr, tu, ko tu visi, ko es vakarā, visi darīšu, bija nakamāns. Man viņš vairs nav tie grēki. Man var tur stāstīt, ko tu grib, kas tu biji. Es, man viņš vairāk nav tie grēki. Dēļ, Jēzus man ir atbrīvojis no visu. Man vairs nav tas. Visi mani grēki ir piedoti. Un tas ir, katram, nu, mums ir lielākais atbrīvojums dzīvē un nāvē. Un veciem cilvēkiem ir arī jāpadomā, mirt ar grēku piedošana, vai aiziet mūžībā, ņemot līdz visus grēkus. Zini, kāpēc svarīgi Jēzus? Kad tu cilvēks nomirst, ja viņš nav pieņēmis Jēzus, viņš nomirst ar visiem saviem grēkiem kapā iepšu. Ar tas, kas kaut vai pirms, zini, kā var pirms pašas nāvas nožēlot savus grēkus un pieņēmi Jēzus. Un viņš, un iedomājies, tu nomirst bez grēkiem. Cilvēks nomirst, viņam vairs grēka nav. Viņš iet mūžībā bez grēkiem. Ar ja nav Jēzus, viņš ieiet ar visiem grēkiem. Un tāpēc ir vajag Jēzus. Ne Buda, ne Alaks neatbrīvo mūs no grēkiem. Viņš nenomir. Ne Buda, ne Alaks nenomir par mums. Un Buda ir miris un īstenībā un Alaks. Viņi nav augšām cēlušies. Bet Jēzus ir dzīves, viņš ir augšām cēlies. Tikā atceries toreiz Robertiņš Godurs. Es neesmu, ko toreiz pateicu par to, kad es teicu miris. Ai, kā atceries, ka viņš kaut ko viņš pateicu. Es neatceros, ko viņš toreiz pateicu. Labam gulties. Ko? Viņš teica, var gulties.
Var gulties viņa kapsē? Tukšu gulties. Ah. Kā viņam, ka Jēzus kapsē tukšu, tur var gulties. Tātad, īstenībā, bez grēka piedošanas aiziet mūžībā un ņemt līdzi visus mūsu pārkāpumus ir īstenībā drausmīgi. Pareizi? Tāpat tik tas ir mūžībā ar visiem saviem pārkāpumiem. Forši, ka viss ir atbrīvot mēs esam. Jo mēs jau neko nevaram līdzi paņemt. Pareizi, kad nomirstam cilvēks, neko nevar paņemt līdzi, ne savu kredītu bankas, ne savu māju. Ko viņš var vienīgais paņemt? Visus savus grēkus. Tu jau, tu vari tad dzīvēs apmēram triljons, miljons sapirkt ar visas īpašumas, nezinu cik. Kad tu nomirsti tev, viņi tur neko neesi nepaņemsies, viņi paliks šeit. A grēkus tu visus paņems līdzi, ja, ne, no, ja nepieņems Jēzu. Un tā, bet daudz saka, tā visi mirst, bet viņi tā arī mirst, bet Jēzus dod grēku piedošanu. Viņiem tā nav jāmirst īstenībā, jo Jēzus dod grēku. Un tā ir lielākā atbrīvošana mūsu dzīvē. Kāda vienmēr būtu? Jo es esmu piedzīvojis grēku piedošanu. Es zinu, kā tas ir. Ziniet, ka es, kad nebiju pieņemts Jēzus, visu laiku staigāju slikti, tā kā pelēkā masa. Man bija visu laiku slikti, un es visu laiku jūtos pārām tāds. Es sev apsūdzēju, ka esmu tāds un tāds un tāds. Tā kā Jēzus zinām, viņš tev viss nomazgā. Tu jūties brīvs, jauns radījums. Jauns. Pareizi, Robertiņš jau zina, kas ir izbaudījis grēku piedošanu, tie zina, ka tu esi kā jauns radījums. Tāpēc es visiem iesaku, ejiet pie Jēzus, nododos tev, saka Jēzus. Un tagad es gribu ticēt, ka tavs asinis, Jēzus asinis izdzēsīs visus manus grēkus. Jo grēku piedošana ir brīnišķīga lieta, Jēzus, ka to es samaksās par tevi, par mani. Un grēku vairšanas ir noņēmts. Un mēs esam tagad brīvi no tās nastas, ka mēs pieņem Jēzus. Un to var darīt, to mums var dot vienīgi Jēzus. Un kā gan var dzīvot, īstenībā es tagad domāju, kā gan var dzīvot šajā pasaulē bez Jēzus, kurš ir dzīvība un ved mūs uz mūžīgo dzīvību. Jo Jēzus ir dzīvības valdnieks. Un savējiem, nu, kas ir Dieva bērni, viņš dāvā noteikti mūžīgās dzīvības cerību. Kad es atzinu no Dieva gara, kad es piedzinu no augšanas. Tad, kad es pieņēmu Jēzu, tagad es piedzinu no augšanas, manī tādī cilvēkā tad iemājo, saprotat, iemājo svētais gars, Dieva gars. Un tas gars, tas Dieva gars, kad tu pieņem Jēzu, noskat grēku nožēlas lūšanu, Dievs atbrīvo tev no visiem grēkiem, no visiem tās nastas, un tevi iemājo Dieva gars. Un viņš sajaucas ar tavu garu, un tavs gars pazūd. Dievu garā. Un tas gars savienojas ar Dievu garu. Tevi jau ir Dievu gars. Un ja līdz tam, kamēr tu nebija ar Dievu, tev tas gars bija nedzīvs. Protu, nedzīvs. Nu kā, viņš, tu esi gars, bet viņš, tu dzīvo pēc miesas. Pēc miesas iegribām, pēc miesas kārībām, pēc dvēseliskām. Piemēram, skatījies indiešu filmus, tu raudāji. Tā ir tava dvēseles. Saprot, tu dzīvē pēc dvēseles. Tev emocijas. Tas bija tādas emocijas. Saprot, tu pārdzīvoji par tādām lietām, varbūt reiziem, ko nevajag tad pārdzīvot. Tas tu dzīvoji pēc dvēseles. Garīgi mīlestība tā ir savādāk. Īstenībā grūto atšķirt pat, bet nu tā ir. Tā tu domā, tu tagad pinšķi, zini, par to kaut var liekt, vai ko tu liekas, vai cik man ir labas sirds, un cik es esmu tur ievot. Īstenībā tu egoists esi. Tu sevi mīli, tu raudi, tagad tev sevi žēl gandrīz, vai zini, kaut kā sevi. Kad tev ir Dieva mīlestība, tu vairāk domā par citiem un kaut kā savādāk tev tā. Tad tu, ka bez Dieva, bez svētā gara, tu vairāk domā par sevi, par savām jūtām, par savām. Tu pinkšķi, tāpēc, ka tev ir iedomājis sev tajā situācijā kaut kā. Nu tā ir kaut kā. Es nemāju, ka es galam to varbūt pat visu izskaidrot, bet es zinu, ka kad cilvēks atzīmst no Dieva gara, piedzīvst no augšanas, tad viņa gars, tas, viņš kļūst dzīves, viņš dzīvo vairs nedzīvo pēc miesas tām visām iegribām, bet viņu vada citas domas, citas saprašana. Viņa, nu, Robertiņš zina, pareizi, kā tas viss ir, to gari atstāst. Mēs zinām, ka ir trīs. Ja jūs kaut ko nezināt, paprasiet Robertiņš. Mēs zinām, ka ir trīs personības. Dievs tēvs, Bībele saka, Dievs tēvs, Dievs dēls, Jēzus un Dievs svētais gars. Trīs personības, viens Dievs. Nu, tu saproti, ne? Trīs personības, viens Dievs. Dievs tēvs, Dievs dēls Jēzus un svētais gars.
Tā ir. Tagad cilvēki trīs personi. Tagad cilvēki trīs daļīgi. Cilvēki arī. Gars, dvēseli un miesa. Tā arī ir Dievs. Mēs esam pēc Dieva tā līdzīgi. Ja gribi redzēt, kāds ir Jēzus, skaties uz svēto garu. Ja gribi redzēt Tēvu, skaties uz Jēzu. Dieva klātbūtne, īstenībā Dieva klātbūtne ir viņš pats. Ziniet? Ziniet? Ka daudz saka, atnāk, šeit ir Dieva klātbūtne. Es kā tu zini? Kā tu zini? Dieva klātbūtne viņš pats. Dievs ir pats Dieva klātbūtne. Tas nav cilvēki jauc, saprot. Viņi domā, ka Dieva klātbūtne nav sajūta, zini? Tā ir viņa slava. Svaidījums, tas ir Dieva, tas ir, kas iziet no Dieva. Tas ir tas spēks, kas iziet. To var sajust, to svaidību. Dievu klātbūt, ne, tu nevar savu. Viņš vienkārši ir. Zin, kā saka, aizgāju uz to tilkopu, tur bija tāna Dievu klātbūt. Ne. Dievs jau ir visur, saprat, visur. Viņš vai tu jūti vai nejūti, viņš ir. Tu jau cilvēks jau jūti to svaidījumu, to Dievu spēku, kas iziet. Ne. A cilvēki, tur bija tāna Dievu klātbūt. Tur bija, tur nebija, tur bija, tur nebija. A Dievs saka, kur divi vai trīs sapulcījušies manā vārdā, es esmu viņu vidū. Vai tu jūti vai nejūti, reiz, Roberti? Tā ir. Dieva klātbūtne ir viņš pats Dievs. Svaidījums tas ir spēks, kas iziet no viņa klātbūtnes. Mēs nevaram just Jēzu, mēs varam just viņa spēku. Dievs nevar, Dievu nevar just, var just viņa spēku. Es tā saprotu. Pareiz svaidījumu. Un svaidījums tas ir kā vējš. Nezinu, uz kuriem viņš iet un kur viņš nāk. Viņš var būt šeit, viņš var būt tur, viņš var būt... Svaidījums nav Dievs. Tas ir tas, kas iziet no Dieva. Tas ir Dieva spēks. O, kungs ir gars, Bībelē saka. Svētais gars ir tā kunga gars. Un liela starpība ir starp svaidījumu un svēto garu kā personu. Jo Dieva klātbūtne nav nekas kopējis, mums jāsaprot, ar viņa spēku. Daudz jauc putrojās šīm lietām. Man tikai nav ko teikt, man arī nesen tā viena māsa no citas draudzes, man saka, es biju tu dievkalpojumā, tu biju tādu dievu klātbūtne. Es saku, ka mums arī bija dievu klātbūtne, bet es tu miglēns gaiss, tu tāds biezs gaiss. Jā, man kā dievs, dievu klātbūtne. Es saku, bet mums nebija biezs gaiss, mums arī bija dievu klātbūtne. Nu jā, tas tā cilvēki, nu tā, viņiem nekāds priekšsats, nu. Domā, ka tur ir un tur nav, un viņš arī tramvajā ir, Dievs ir, saprat, es arī viņš. Viņš pat to, lai te sēž uz podi, neizdrībā, tur tā klāt. Jo tas kungs ir dzīvība, tas, kas iznāk no viņa tas, kas iznāk no viņa dzīvības, tas ir svaidījums, saprotiet, tas ir tas svaidījums. Un ziniet, ko es sapratu, kas ir, Dieva klātbūtne ir, priekš tevis, piemēram, ja, Dieva klātbūtne, priekš tevis, piemēram, priekš manis, Dieva klātbūtne, cilvēki dzīvi mainās, ja, bet svaidījums ir priekš kalpošanas. Dievs dod svaidījumu, lai tu kalpot. Saprot, ka tu ir liecināt cilvēkiem, ja, par Dievs, tad tev nāk svaidījums. Nu, tad vēl tas svaidījums. Kamēr, kad tu sludini šeit, tad ir svaidījums. Aiziet un nost, pazūdas svaidījums. Kamēr tu, nu, tā ir, kamēr tu te stāv, viņš ir. Denīs Hins teica mācītājs, viņš uzkāpa skatuves, ja, sludina. Viņam svaidījums ir. Viņš aiziet vietā, aiziet, viņš tā kā parasti cilvēki, viņam nekas nav. Viņš uziet uz skatuves, viņam ir svaidījums, nu tāds nonāk Dievu. Tā ir, Dievs dod svaidījumu kalpošanai, kalpošanai. Un Dieva klātbūt mēs nevaram nodot tālāk. Tas ir Dieva klāt, bet svaidījumu tu var nodot. Uzliec roku, tev ir tas svaidījums, uzliec un nodot citam to savu svaidījumu. Un tā, tas ir Dieva spēks, ko var nodot. Un Jēzus mums saka, ko Jēzus mums saka Bībelē, viņš tā teica, un es lūkšu Tēvu, un viņš dos citu aizstāvi, lai tas būtu pie mums mūžīgu, patiesības garu, ko pasauli nevar dabūt tāpēc, ka viņa to neredz, nepazīst. Bet jūs to pazīstat, jo viņš patstāvīgi ir pie jums un mājo jūsos. Svētais gars ir pie jums patstāvīgi un mājo mūsos. Pasauli nevar redz. Tāpēc, kāpēc cilvēki, kas vēl nav ar Dievu, nesaprot garīgas lietas. Tu stāsti, es arī nesapratu, zini. Es tikko nācu pie Dievu, es domāju, ko tas mācītājs visu laiku runāt? Par svēto garu kaut kas tas pat tāds. Man ir kaitinās, domāju, visu laiku kaut ko citu tēmu, viņš nevar pāriet. Visu laiku svētais gars, domāju. Man jau kā garlaicīgi palik apnīgi jau, zini, es domāju, nu nesaprot, zini. Bībeli nelas neko, nu nesaprot. Atkal, tu
tas kungs atkal svētais gars, man vēl viens kungs man te uzrādījis, es domāju. Man tas vairāk vārdu skaidrināja kungs. Es domāju, tic sveļā no zinot šitām visādām lietām, no visādām atkarībām. Nu, viņš atkal kungs man kaut kāds te būs, es domāju, nē. Šo kungs, ne, man nebūs nekāds kungs, es jau nesapratu, man te kaita tagad vietās dziesmas kungs, es domāju, visāds man patīk tas vārds, bet tas man nepatīk. Atkal kaut kādās važās man te ieliks, atkal viens man te korīģies, kā man dzīvot. Zin, ka man tāds raksturs, ka man nepatīk, ka man kāds korīģē. Es aiziet kaut kur strādāt, kā man bija agrāk, es nevarēju nekur ilgi nostrādāt, pa mēnesi vairāk nostrādāt. Nu, es nebiju izmācies, zinu, man tad skola, to mācīšanos iznāca ne tā, kā gribējās. Nepabeidz tās augstskolas, vidusskola pabeidz, bet nepabeidz nekur tālāk ar visām tām dzeršanām, ar visām tām izpriecām. Un dabūju strādāt parasti darbu, nu, tā kā viss. Un, zinu, un visu laiku kaut kāds priekšnieks, zinu, darbā. Bez tev, viņam patīk tev pateikt, to izdara, tu. Es nevaru cist, ka man tas priekšnieks man saka. Trīs dienas varēja nostāvēt citreiz četras. Kā viņš man saka, atnes to, aiznes to. Nu, viņš aiziet pats, es domāju, kas man, kas tu nevar aiziet pa atnes to spainu, ko viņš tas, kas tas tā rokas, kāpēc man te koronti, man te kaitināja. Es šeit mājas aizceru durvis, es saku, es nestrādāšu pie tevi. Ei, pats nesās spainu. A viņš jau beidz augstskos, tur izvienas, jā. A es, man nevarēja pieredzes, zinkam. Man es jau projām nevaru pieredzes pie šito. Es aizgāju uz draudz, man tur tas mācītājs tur kaut ko man lika darīt. Es saku, ej, tu, viņš tiek novāc un tu aparatūri. Es saku, ej, tu pats vāc. Viņš man nereizes mācītājs, zin, viņam tāds sapulc. Es neteikšu, kurš mācīt. Un beidzās tas sapulc, viņš iet un runā pa mobilo telefonu. Viņš saku, parnes man to čemodānu. Es baigu paņem to čemodānu. Un viņš beidz runāt, tad es tu joprojām nesu viņam to čemodānu. Ej, es saku, atsaist tu. Es savu lietu čemodānu, tad daudz ilgi nesu. Tas tā, viņš domāja, ka viņš mācītais, ka man viņam jānes čemodāns. Es domāju, nē. Es šitās, tāpēc es nevarēju, tāpēc es uztaisīju pats savu draudz, ka man nevar neviens. Tā jau viss grib kaut ko mācīt, un kurī. Tā jau, tad mums bija jāpievienojas. No sākuma mēs gribējām pievienoties citai draudzi. Beigās vajag, tu jau nevari tāpat nevienu paklausīt, pie šiem tev jāpieklāt. Tur atkal sāks tev koriģēt, tas labāk tu viens pats. Viņi teica, ka pievienosies citiem, atkal tev sāks kaut kād, ir svadība, kaut kād vadība, atkal sāks tev koriģēt. Visi cilvēkiem patīk vienu otru. Jums patīk, ka jūs kāds tā? Nu, jāpieņa nav ir. Ja nav izmācījies, nav priekšnieks, tad ir jāpieņa ir tas. Nu, bet labāk jau būt, kad pats būt galva. Tāpēc es iesaku. Ļoti par biznesmeņiem. Tā varēs pats stāvēt, atbraukt ar mašīnu un visi tur to aizdēt. Zin, mums bija mājās remonts. Es ātri izstācišu. Mājās bija remonts. Samaks kaut kādu tur pa citiem tūkstošiem aigai tur taisa remonta, lai viņai būtu ērtāk tur dušas pārtaisa, lai viņai tētāk tiem ratiņiem tur visu. Un atbraucam tādu brigādu, zin, mums taisa remonta. Viņiem uzdevums bija divu nedēļu laikā iztaisa visu tur remontu. Paņēmis tāds viņa tāda firma kaut kāda, kas tu strādā, un tas priekšnieks, nu tāds resums vēdrs, tāds bojas rokas, kā bet šo nostājās, zinu, no visiem tiem saviem darbiem. Nu, ko jūs esat padarījuši? Kā ir slēkšu tā, zinu, naudu visu paņēmis, un tā visiem tur viss tur dzenā. Ātrāk tur, aizbrauc vēl kā prom, atkal atbrauc. Nākošā dienā viņš jau bieži atnebrauc, viņam slinkums laikam bija brauc, viņš tā retam atbrauc vēl kā. Ritīk tos tur norāda nozīst, domāju, o, ka tik stingrs, tik, o, viņš tur ir. Es tam atplēdušu no darbu, tie tur strādā, no rīta līdz vakarā, viņš jau viņas lamās, pats stāv vēdars, tāds izgāzi, neko nedara. Un tikai komandē, pats saņēmis, viss nav, es jums uņēmu šaubu, kas viņš saka, es viņu pats jau viss nav paņēmis sev, tad izmaksā, zin, lai tiem ar kaut ko ir. Tā ir, nu. Varam mēs arī tādi būt. Jūs ir kaut priekšnieks un lēm. Bet nu tā. Tas nebija par tēmu, varbūt tas, bet es tik gribēju pateikt, ka mūsos īstenībā mājos svētais gars, un svētais gars ir foršs, un viņš ir mūsu aizstāvs. Jo Jēzus ir tālāk te saka, viņš saka, bet svētais gars aizstāvs, svētais gars, ko tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums visu mācīs un atgādinās, jums visu, ko jums es esmu sacījis, ko Jēzus ir sacījis.
Tālāk viņš tad, bet kad nāks viņš, svētais gars, tas ir patiesības gars, tas jūs vadīs visā patiesībā. Jo viņš nerunās no sevis paša, bet runās to, ko dzirdēs un darīs jums zināmas nākamās lietas. Iedomājies, kad svētais gars tevī, tu visu zini uz priekšu jau, tu iedomājies. Tu jau, svētais gars tev pasaka jau nākamās lietas. Tu jau zini, kā tev būs sieva. Nē, es jau nezinu. Nē, nu piemēram, zinu, nav daudz nākamās lietas. Svētais gars dod gudrību. Viņš ir patiesības gars, viņš dod gudrību. Ko dara svētais gars? Es ātri izstāstīšu. Nu, to, ja es teicu, viņš dos citu aizstāvi svēto garu. Zini, kas ir svētais gars, tas ir neierobežots Jēzus. Jēzus. Tu saki, tev ir Jēzus, ja? Bet tas ir svētais gars ar tevi. Nu, bet, nu, Jēzus tevi ir savu svēto garu. Nu, viņš ir Dieva gars, nu, viņi viss ir viena, trīs vienīgi Dieva, viņš tā, tur ir baigi sarežģīt to saprast, tāpat līdz galam, un neviens nesapratīs līdz galam, un tāpat, nu, bet mēs zinām, ka svētais gars mums dod spēku kļūt par Jēzus lieciniekiem. Pirmais, kas mums jābūt Jēzus liecinieki, jo viņš dod mums spēku, lai mēs liecinātu, jo viņš teica, Bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums, un jūs būsiet mani liecinieki, kā Jeruzalemē, tā visā Jūdejā un Samārijā, un līdz pašām pasaules galam. Viņš teica, jūs būsiet mani liecinieki. Rīgā, Latvijā, visur būsiet mani liecinieki. Kamēr tu neliecināsi, svētais gars tev spēku nedos. Tā ir teikt, Bībele. Jūs dabūsiet spēku, kad jūs liecināsi. Tad cilvēki domā, kāpēc viņam nav spēks, nav svētības. Ja tu sāks liecināt, būs tas svaidījums. Izēju uz ielu, paliecin kādam, būs svaidījums. Es citreiz, man nav nekas arī, kā es sāku cilvēkiem stāstu, pie iezreiz svaidījums nāk. Tā, kad tu tev slubi nenāk, atnāc slubināt, tu redzies, ka tu... Caur svēto garu mēs piedzīmstam naukšienas. Jo Bībelē teica, ja es atbildēšu, kas tu rakstīts, patiesi es jums saku, ja cilvēks nepiedzīmst naukšienas, neredzēt tam Dieva valstības. Un Nikodējums viņam saka, kā cilvēks var piedzimt vecs būdams? Vai tad viņš var atriezties mācas miesās un atkal piedzimt? Un ja es atkal atbildinu. Paties, es tev saku, ja kāds neatzimst ūdenī un garā, netik tam Dieva valstībā. Vispirms ir arī ūdenī vai. Zin, kas ir ūdenī piedzimšana? Ūdens kristības. Un tad ūdenī un garā jāatzimst. Un svētais gars arī mūsu vārda ir rakstīts Bībelē. Jo tur liksim, visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Kad tu piedzimst no augšanas, tev vada Dieva gars. Romiešiem 8.14 rakstīts, jo visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Un arī svētais gars, ko vēl dara? Ai, ko vēl dara? Dara galu mūsu miesas. Miesas darbībai. Nu, tas tā grūtāk varbūt saprast, bet tas ir tā, ka tava miesa kāro pēc sevodām miesa. Viņi tev kāro, piemēram, Šovakar vajadzētu iedzēt šnabīti, piemēram, viņi tā gribās viņam. Gars tev pasaka, nē, vecīt, nevajag šnabīti, priecājies tam ir kungā, priecājies Dievā, tev būs forši, tāpat tās. Nu, tas tā, piemēram, nu, es tā saku, piemēram, cilvēks grib kaut ko paņemt veikalā, piemēram, nu, viņam ieradums paņem, nu, kaut kādu sīkumu viņu paņemt, iebāst kabatā. Dievs saka, nē, svētais gars, tava miesa grib iebāst, bet labāk, nē, nu tas ir tā, mērķi. Ja jūs pēc miesas dzīvojat, tur rakstīts, tad jums jāmirst, bet jūs gara spēkā darāt galu miesas darbībai, tad jūs dzīvosiet. Ja jūs savu miesu paļausiet garam, tad jūs dzīvosiet. Zin kā ir, ja cilvēks piepildās ar garu, ja, svēto garu, un piepildās lūdzu, un piepildās, viņas viņam tā miesīgais cilvēks paliek tas mazāk. Nu, tā miesa vieglāk kontrolē. Jo tev vairāk ir gars, jo tev vairāk piepildīts ar garu. Kāpēc jālūdz Dievs, Roberti? Jo tu piepildies ar garu, tu ir garīgāks, un tev vieglāk pakļaut savu miesu. Ja tev, tu nelas Bībeli, nelūdz, neilgstoši neko nedara, tad tavs miesīgais sakal, ir tā, un tas garīgais tāds maziņš, tad tā vairs nevar tā. Un tas ir tā svarīgi, tāpēc ir tā lūkšana. Priekšējiem tas ir svarīgi, lai tu piepildītos ar Dievu garu. Svētais gars mums piešķirīja dažādas dāvanas, visādas dāvanas dod. Dāvanas tev spēlēt. Svētais gars dod, ja tu slavē Dievu, dod dāvanu. Nu, visādas dāvanas, tur daudz un visādas dāvanas. Es visu nelasīšu. Svētais gars nāk arī mums palīgā. Jo tur rakstīts tā,
Bez tam arī gars nāk palīgā mūsu nespēkam, jo mēs nezinām, ko mums būs lūgt un kā, bet pats gars aizlūdz par mums ar bezvārdu nopūtām. Pareizi, ir tāda rakstvieta, nekur romiešiem vēstulē. Romiešiem vēstulē vajag izlasīt visu, tur ir ļoti labas rakstvietas, tieši par garu, svēto garu, par viņu darbību. Svētais gars mums piepilda arī, piepilda. Un šito var pastāstīt baptistiņiem. Baptistiņiem šito rakstīt. Un tur rakstīt tā. Un visi tiks piepildīti ar svēto garu un sāks runāt citās mēlēs, kā gars tiem deva izrunāt. Kad tu piepildies ar svēto garu, tu sāks runāt citās mēlēs. Nu, citi neatzīsti. Bet reku rakstīt. Un visi tika piepildīti ar svēto garu un sāka runāt citās mēlēs, kā gars tiem deva izrunāt. Nu, ja es tālu, es nevienu netiesēšu, nevienu nesodīšu, bet, nu, es tās šito rakstvietu saprotu. Nu, kaut mēlēs runāšana, tas ir svētais gars, ka tie, ar tevi runā, mēlēs. Gars tev dod izrunāt tos vārdus tādus. Bet tas nebija tikai toreiz, tas arī attiecināt uz šodien. Zin, kā citi attiecina Bībeli, nu, tas bija toreiz, zin, pirms 2000 gadiem, tagad vairs tā nav. Nē, viss tas pats, Jēzus Kristus ir vakar, šodien tas pats ir mūžīgi. Nekas jau nav mainījies. Dievs jau nav nemainīgs, pareizi, Pēteri. Dievs jau ir nemainīgs, Gauri, zini, nemainīgs. Un svētais gars arī mūs atjauno. Ziniet, ka svētais gars arī mūs atjauno. Jo rakstīts, un netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties atjaunodamies savā garā, lai saprastu, kas ir Dieva griba. Šā vietu man ļoti patīk. Ja? To, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Ja? Tas ir romiešiem 12.2. Netopiet šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērtieties atjaunodamies savā garā. Porši, ne? Mēs pārvēršamies. Bet svētais gars dara mūs stiprus. Jo reku rakstīts, lai viņš savā godības bagātībā jums dotu savu garu un darītu stipru jūsu iekšējo cilvēku. Efeziešiem 3.16. Svētais gars mums dara stipru iekšējo cilvēku. Jūs stiprs iekšēji. Un svētais gars palīdz Kristum mājot mūsos un stipri stāvēt mīlestībā. Un tur rakstīts, un lai Kristus jums ticību turot, mājotu jūsu sirdīs un jūs iesakņotos un stipri stāvētu mīlestībā. Svētais gars dodas mums. Lai tas Jēzus būtu mūsos, lai mēs stipri stāvētu mīlestībā. Efeziešiem 3.17. Tātad, pēdējais, bet nobeidzam, Dievs Tēvs atrodas kur? Tronī. Debesīs. Dievs Tēvs atrodas savā tronī debesīs, un Jēzus ir pie viņa labās rokas. Ja Bībelē saka, bet svētais gars atrodas uz zemes. Viņš, svētais gars, mājo ticīgos sirdīs. Atcerieties, Jēzus ir debesīs. Ja kāds tev saka, Jēzus ir debesīs, bet svētais gars ir šeit uz zemes. Tā Jēzus teica. Viņš teica, labākais aizies, jums došu citā aizstāvu, svēto garu. Svētais gars ir foršs, kad ir, pareiz, viņš ir visur esošs. Viņš ir neierobežots Jēzus, ziniet, ka bija Jēzus šeit būtu zemes. Viņš būtu, piemēram, Izrēlā, jā, tagad Izrēlā aizbrauc. Mums visiem, ja mēs tik pie Jēzus, mums visiem jābrauc uz Izrēlu un jāstāv bezgulīgi garā rindā, lai mēs tik pie Jēzus. A svētais gars ir viss esošs. Viņš ir šodien šeit, viņš ir Izrēlā, viņš ir Dieva upē draudzē, viņš ir prieku vēstī, viņš visās draudzēs vienlaicīgi, viņš visur darbojas un visur. Labākais svētais gars, pareizi, neierobežots Jēzus, viņš visur, viņš tavā sirdī. Tu ziniet, ka svēto gartu vairāk zini nekā sievu, saproti? Īstiem, viņš tev tuvāks nekā sievu. Zinies, sieva, kad tu aizies uz veikalu, paliek mājās, tu viņa nav viņa tev līdz. Pareizi, sieva nenāk tev līdz uz veikalu. Nu, nevienmēr, citreiz atnāk līdz. Man nav nevienmēr, bet citam varbūt visu laiku nāk līdz sievas veikalu. Un tā viņa kopā. Bet svētais gars, kur svētais gars? Visu laiku viņš ir. Viņš visu laiku ar tevi. Sieva paliek mājās, viņa visu laiku nevar būt ar tevi. Bet svētais gars ir visu laiku ar tevi. Tu esi veikalā, tu esi tur. Viņš tev neatstāja. Viņš visu laiku. Iedomās, viņš vēl tuvāks. Tu viņu vairāk zini. Viņš tev ir tuvāks nekā tavs sieva. Tāds ir svētais gars. Viņš ir neierobežots Jēzus. Šodien ir tie svētki, mēs svinēsim, tagad ēdīsim kliņģeri. Kas vēl nav pieņems Jēzu sirdī, noskaidīsim grēku nožēlas lūkšanu. Es skaitīšu, jūs atkārtojat, vienkārši atkārtojat
Jo tas ir ļoti svarīgi. No visas sirds atkārtojiet, ne tā pa īstam. Jo, zin kā, es attīstāju, kad es biju neticīgs, man viena sieviete apsēdās blakām, es biju pēdējais narkomāns, dzērēs, un es, nu, es vairs nebiju dzērēs, bet tikai narkomāns, bet man bija dzīve gāja uz sabrukšanu bojā, un viena sieviete apsēdās blakām, es braucu uz ar autobusu, viņa teica, atnāca vakarā uz dievkalpojumu. Es aizgāju uz dievkalpojumu, stendē, tad bija vasaras vai draudz, jā, aizgāju, man uzaicināja, es viņai neteicu, viņa tāda laipa un forša. Patika, es vienkār vajag smukām sievietēm aicināt vīriešu, viņa nekad nē, viņa vienmēr būs atnākusi uz draudz. Un es atnācu, un mācītājs teica, izejiet priekšā, kas no pieņēmuši Jēzus, un ik izejiet priekšā. Un es negribēju iet tā īsti, bet viņa man paskubināja, un tad es gāju priekšā, un es teicu, Dievs, Jēzus Kristi, ja tu tāds esi, ja tu man šodien izmainīsi manu dzīvi, atbrīvos man no narkotikām, un es kļūšu par citu cilvēku, man nebūs tā atkarība. Un es tikšu dziedināts, tad es tev kalpošu visu atlikušo mūžu. Es apsolīju Dievam, tā es tā gairu runāju. Un es, kad noskaidīju to grēku nožēlas lūkšanu, aizgāju mājās. Pamodos no rīta saulīte, paskaties, ko gara bija spožāka, debes zilāks un zālīts zaļāk. Un dzīve man pilnībā izmainījās. Manī sirdi iemājo Jēzus. Un es vienā mirklī kļuvu par citu cilvēku. Gribas pat raudāt. Pēc citu cilvēku vienā mirklī kļūma. Pēdējais bandīts, ko neviens nevarēja izmainīt. Apzaga taksometrus, krāpa, laupi, zagu. Nezinu, kā netikt cietumu, vienmēr tika kaut ko sameloja, tur izkrāpas. Gatavoja narkotikas priekš cietumiem, iedomājies, ko es tik nedarīju. Pats lietoja, gatavoja, vai vispār bija pēdējais. Bija jau jāmirst man, bet Jēzus ienāca man dzīvē un izmainīja visu. Atbrīvoju visu, izmainīju visu manu domāšanu, man viss sirdi, viss. Bet, protams, mēs strādājam pie savām domām, pie savu prātu, tāpēc jau Bībla saka atjaunojieties savā prātā. Mums ir savu trūkumu, mēs neviens neesam svētie. Mēs ar Robertu viņš jau zinu, viņš nāk uz mājas grupiņam gauri. Mēs runājam par tādām lietām, ko jūs pat nevarat iedomāties. Mēs ar grupiņā runājam par visu, pareizi gauri, mēs runājam par visu. Mēs jau neesam nekādi svētie, viss ir vienkārši tādi paši, viss savējie. Bet mēs cīnāmies, mēs mainamies un viss mums labi. Tātad es skaitu grēku nožādas lūkšanu, bet tā klusām pēspēlēt, un jūs vienkārši atkārtojiet. Tā no sirds aizvērt acis, varat simtreiz kaut atkārtot, bet tas jābūt no sirds. Un ja jūs piedarbis no sirds, varat just vai kaut ko nejust, tas nav svarīgi, bet tas var izmainīt jūsu dzīves vienā mirklī. Ja to jūs izdarīsiet no sirds, tad tas tā arī būs. Tas pavisam īsi. Es teikšu šo grēku nožēlas lūkšanu, jūs vienkārši atkārtojat pie sevis, klusām pie sevis savā sirdī. Es teikšu, dārgais kungs Jēzu, nāc manā sirdī. Piedod manas grēkus. Atbrīvo mani no tiem lūdzu. Nomazgā savām dārgām asinīm mani no visiem šiem pagādnes grēkiem. Paldies, Jēzus Kristi, ka tu nomiri par mani. Un es ticu, ka tu esi augšām cēlies. Un es tev lūdzu, Jēzus Kristi, es tev lūdzu šodien, piepild manu svēto garu, dod man šo svēto garu un izmaini manu dzīvi. Jēzus vārdā. Āmen. Un Bībele saka, ik viens, kas piesauc tā kunga vārdu, tiek izglābts. Ik viens. Jo grēka auga ir nāve, bet Dieva balve ir mūžīga dzīvība Jēzu Kristu. Un visi mēs esam grēkojuši. Un visiem trūkst Dievišās būtības atzīmes. Bet, kā es teicu, grēka auga ir nāve, bet Dieva balve ir mūžīga dzīvība. Un ik viens, kas piesauc tā kunga vārdu, tiek izglābts. Un es ticu, ka mēs esam ik viens. Tu esi ik viens, es esmu ik viens. Un ik viens tiek izglābts. Bībele saka, ja tu savā sirdī ticēsi un ar muti apliecinās Jēzus par savu kungu, tu tiks izglābts. Un tā kā mēs šodien apliecinām Jēzus par savu kungu, es ticu, ka katrs mēs esam izglābti, ka mēs esam atzinuši no Dievu garu un piedzinuši no augšanas. No šīs dienas ikvienam, kas nozgaita šo grēku, nožēlas lūkšanu, tu sākas jauna dzīve, jauna dzīve. Protams, mums jāstrādā pie savu prātu, pie savām domām. Jākontrolē viņus, jādomā pareizā virzienā, un viss būs labi. Jēzus vārdā.
sāk.